skatos, kāds šī vakara vainīcas jūzija. Bet pirms tam mēs ar vienu dziesmiņu no jums vēl atvadīsimies. Šī dziesma sauksies Iedomājies! Un šis ir arī tas brīdis, kad mums ir pēc scenārija ieplānots mazliet paraklamēt mūsu grupas dalībniekus. Kamēr es skatos, kamēr man mikrofons, es to varu darīt. Sāksim no manis pa labi. Aplauz lūdzu manam draugam labam paziņam vērtīgas draugam Rolandam Majoram. Roland, tas tev, tas tev. Šeit višķi stūrītī paslēpies grupas bas-gitāris Toms. To viņi pasmēja, pasmēja. Skaists, skaists. Man pavisam aiz muguras paslēpies Toma brālēns. Viņa nav komplektā mums grupā. Kaspars! Yeah. Un šis jaunkums, nu jūs kādā zināt, kas tas ir, vai ne? Kāris. Kāris viņu sauc. Viņš saka, viņu sauc Kāris. Harijs Zariņš nāks un kumpies! Apsievīgs! Grupa kol! Harijs, jā, paldies. Nāc pie manis, nāc!